Esu gubernāto dienas kārtību. Priekšlikumi iebildumi, papildinājumi. Ir papildinājums, ir priekšlikums. Papildināt ar diviem jautājumiem par zemes nomu un par komisijas izveidošanu. Vai ir iebildumi papildināt? Nav. Varam balsot par dienas kārtības apstiprināšanu. Tad lūdzu balsot, kurš lūdzu par. Paldies. Pret. Atturās nav. Tātad dienas kārtības pirmais jautājums. Par zemes vienību pievienošanu nekustamajam īpašumam Alatas. Lēmuma projekts izskatīts tautsaimniecības komitejā, priekšlikums pievienot nekustamajam īpašumam Alatas jaunas zemes vienības. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumu par lēmumu projektu. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu par, lūdzu balsot. Paldies. Pret. Atturās nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par nosaukumu un zemes lietošanas mērķa noteikšanu nekustamajam īpašumam Kalna Vaski. Projekts izskatīts. Tautsaimniecības komitejā priekšlikums atdalīt zemes vienību, piešķirt nosaukumu Kalna Vaski. Lietošanas mērķa. Vai lūdzu ir jautājumi? Nav. Vai ir priekšlikumi iebildumi? Atdalīt. Ja nav, tad lūdzu balsot, kurš lūdzu par, lūdzu balsot, paldies, pret, atturās nav, lēmums pieņemts, nākamais jautājums. Par zemes vienības pievienošanu nekustamajam īpašumam Kalna Vaski. Lēmuma projekts izskatīts tautsaimniecības komitejā, priekšlikums pievienot nekustamajam īpašumam Kalna Vaski zemes vienību. Vai lūdzu ir jautājumi? Nav. Priekšlikumu iebildumi? Pievienot. Ja nav, tad lūdzu balsot, kurš lūdzu par, paldies, pret. Atturās nav, lēmums pieņemts, nākamais jautājums. Par pašvaldībai piekrītošo zemes vienību platību precizēšanu. Lēmuma projekts sagatavots pēc valsts zemes dienesta vēstules uz vēstules pamata. Izskatīts tautsaimniecības komitejā priekšlikums precizēt zemes vienību platības. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumi vai iebildumi? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu par, lūdzu balsot. Paldies. Pret. Atturās nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par zemes ierīcības projektu izstrāde nekustamajam īpašumam Kalna Biķi. Lēmuma projekts tātad izskatīts tautsaimniecības komitejā. Priekšlikums atļaut izstrādāt zemes ierīcības projektu. Vai lūdzu ir jautājumi? Vai priekšlikumi vai iebildumi? Ja nav, tad lūdzu balsot, kurš lūdzu par, lūdzu balsot, paldies. Pret, atturās nav, lēmums
Ķīmiņš, nākamais jautājums. Par zemes ierīcības projektu apstiprināšanu nekustamajam īpašumam Rencelis. Lēmuma projekts izskatīts kopsaimniecības komitejā, priekšlikums apstiprināt zemes ierīcības projektu nekustamajam īpašumam Rencelis. Jautājumi. Priekšlikumi iebildumi par lēmuma projektu. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār? Paldies. Pret. Atturās. Nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par nosaukumu zemes lietošanas meitu noteikšanu nekustamajam īpašumam Lindari. Lēmuma projekts izskatīts tautsaimniecības komitejā. Priekšlikums. Pirmajai zemes vienībai piešķirt nosaukumu Lindari, otrajai saglabāt adresi Rencelis. Priekšlikumi iebildumi. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār, lūdzu balsot. Paldies. Pret. Atturās. Nav. Lēmums pieņems. Nākamais jautājums. Par zemes ierīcības projektu izstrādi nekustamajam īpašumam Meglājums. Lēmuma projekts izskatīts tautsaimniecības komitejā. Priekšlikums atļaut izstrādāt zemes ierīcības projektu nekustamajam īpašumam Meglājums. Nē, nekustamā īpašuma Meglājums pirmajai zemes vienībai. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumi vai iebildumi? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Pret. Atturās. Nav. Lēmums pieņems. Nākamais jautājums. Par zemes ierīcības projektu izstrādi nekustamajam īpašumam Liebas. Lēmuma projekts izskatīts tautsaimniecības komitejā. Priekšlikums atļaut izstrādāt zemes ierīcības projektu nekustamajam īpašumam Liebas. Vai lūdzu ir jautājumi? Vai ir priekšlikumi vai iebildumi par lēmuma projektu? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Pret. Atturās. Nav. Lēmums pieņems. Nākamais jautājums. Par zemes gabalu izņemšanu. Pēc Gunāra Kārkliņa iesnieguma sagatavots lēmuma projekts. Izskatīt tautsaimniecības komitejā priekšlikums iznomāt Gunāram Kārkliņam zemes gabalu 306 kvadrātmetru platībā. Teritorijas sakopšana bez apbūves tiesībām. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumi. Nav? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Pret. Atturās. Es biju par, vienkārši snokavēju. Jā. Tātad pret atturās, tā kā nav, jā? Ja? Lēmums pieņems, nākamais jautājums. Pāris zvejas tiesību nomi. Ja mēs dodam atļaujas par zvejas tiesību, mums ir laikas kontrolēt. Jo neviens murds nestāv, murda vietā stāv tīkliekšā.
Tā ir visa kaibala pilna ar tīkliem. Nobrauc inspektors pa dienu vakars un sacēl ārā pilnu laivu ar tīkliem. Stāv šitie ielikti marķieri, tīklus tādi, viena murta tur nav. Mēs jau vienam tīklu atļaujas arī neesam... Vot viņu murta vietā liek tīklus. Tad jau inspektors tur visu kontrolē? Nav inspektors, kas kontrolē. Viens inspektors visu Daugavas. Sabiedriski inspektori? Viņam algas nemaksā, viņi nebrauc uz kontrolē. Kādi ir priekšlikumi, ko mēs varam darīt lietas? Lielvārdē viņam ir skatījuši, ka aizliegs vispār. Bīvs ir sapūst Lielvārdē jau, ka viņi aizliegs tos mūžas tirgulis. Jo cilvēki nekodīgi. Ko nozīmē aizliegs? Ja mēs atgriežamies pie šī jautājuma, man neliekas, ka šis ir ļoti laba nodarbība un tā tālāk. Jā. Bet atceries, ka mēs jau neesam tā ūdeņa valdība. Tas ir valsts īpašums, ja? Valsts arī nosaka, kā to īpašumu rīkoties. Cita starpā valsts ir uztaisījis ministra kabineta noteikumus un uzdevusi pašvaldībām dalīt šīs atļaujas, piešķirt. Ja? Tad mēs jau nevaram viņas neaizliegt, neatļaut, ne palielināt, ne mainīt nosacījumus, ne arī ko citu. Tie ir publiskie ūdeņi no valsts īpašums. Mēs varam piemaksāt saviem inspektoriem, lai viņu pastāvētu kontrolē. Vai tas vēl ir labs jautājums, vai mēs varam inspektoru sūtīt svešā īpašumā? Ja? Valsti ir tāds ministru kabinets, viņš palaiž noteikumus ja, un ieraksta. Un, ja atceries, mēs runājām vēl par to, tur bija dubultā maksa saucama, ja? Ja? A tur ir ierakstīts ministra kabineta noteikumos, tur es neatceros tagad vairs detaļās, bet tur vajadzēja, nezinu, kādu pamatojumu tur rakstīt un tā tālāk, ja? Un beigās iznāk, ka mēs lūk pārkāpjam ministra kabineta noteikumus. Tas mums ir, nu, tas nav likums, bet tie ir jāievēro, nu, mums var sūdzēt tiesā. Ko? Es jums piekrītu, ja, ka, teiksim, man tas process neliekas sevišķi tāds adekvāts, teiksim, ar makšķerēšanas atļauju, ja tur salīdzinājums par to murdu, kaut vai arī viņš to murdu liek, ja? Bet ja viņš tur liek vispār tīklu, nu, ar kādu starpību, vai viņam ir atļauts murds vai ne? Tas jau neko nemāja. Tīklu viņš ar kurā gadījumā likt nedrīkst. Nu, nedrīkst, bet viņam stāv augšā bojas. A tur piebils vienu nav viņa murts, tur ir tīkls, uz boja tur ir darbi. Nu, bet ja viņam nav atļaujas uz murdu, ja? Kas mainīsies, ja viņš sāvoja? Tur jau tā lieta, tagad pie inspektoriem, kad arī viņi jau saņem bieži tā no sodiem, viņi jau dzīvo no sodiem. Nedzīvā, nemaksā. Kā viņi nemaksā? Nemaksā, es vakar runāju ar inspektoru. Nē, nu, protams, ka viņiem problēmas ir. Mēs varam uzaicināt pieņemsim to pašu vides aizsardzības asociāciju, kas ir mums apsaimniekotājs licencētājai zvejas zonai, viņš var izstāstīt, ko mēs varam, ko mēs nevaram, kā mēs varam, teiksim, tā plus mīnus un kādi pieņemsim būtu risinājumi par paaugstu. Un te mēs varam diskutēt un filozofēt par to jautājumu baigi plaši. Nē, risinājumi, kādi varbūt risinājumi? Nē, nu tur cilvēks ar to nodarbūt. Cikam mēs tiem cilvēkiem piešķiram, tā vadās. Mums ir tādas liela šaubas, ko jau var visu. Nē, nu, teiksim, korekti rīkojoties, mēs varam ko. Arī. Nu, ja mums ir tādas ziņas, ja man nav pamata neticēt, mēs varam uzrakstīt vēsturi, teiksim, tai valstī, ja. Nu, tur kaut kā, es nezinu, tur man jāpainteresējās, kam tieši jāraksta, ja, bet, nu, vai kādai ministrijai vai kabinetam pašam, ja, tur, nu. Nē, tur kaut kādu pārvaldi. Te ir iekšēju ūdeņu. Jā, es pat nezinu, pie kuras ministrijas tā pārvaldi ir, iekšēju ūdeņu. Šeit gribēju pavaicāt tādu lietu pie tā jautājuma, bet tas nav attiecībā uz šo cilvēku. Vlašķūnī pagājušajā vasarā man bija divi personīgi gadījumi, kad viens kaimiņš ielika tīklu no rīta vilkārā, un es nevaru nu, tagad nostāties pie viņa un teikt, ka tas ir slikti. Es domāju, man zvanīt uz policiju vai uz kurieni. Nē, jāzvan ir. Kam? Es nevarēju atrast telefonu. Jā, nu, bet man nav šī mājas lapa. Twitterī es nesakoju līdz inspektoriem,
Un otrs arī pāri upei nākamais kaimiņš ar lieli tīkli un suns sapinās lielais. Un nu, tad es pateicu vīram, bet nu, šie cilvēki to dara. Es domāju arī neesmu pārliecināta, kas notiek pārējās mājās. Es zinu tikai par tām divām, kas ir manos kaimiņos un ko es redzu no sava krasta. Es domāju, ka šī adrese inspektori LV nestāv prātā. Man ir svarīgi, lai tas būtu Ķeguma mājaslapā, ja mums ir divas upes un viņas aizņem arī trešā upe, bet viņas aizņem gan lielu teritoriju, lai iedzīvotāji zini ļoti svarīgi informatīvu kampaņu, jo tā deputāti nesēdēs upes krastā un neaizrādīs, jo tas cilvēks arī, protams, ka to nesaprot. Ir svarīgi, lai to dara tie, kam tas ir jādara. Tātad mums ir svarīga informācija vienkāršam iedzīvotājam, ko darīt, ja tu redzi, kad ir šis tīkls, ja, ka tas nav labi. Pie dzīves situācijas drošības kārtību mēs klāt liekam arī jautājumu par jā, obligāti. Jā. Ko darīt, ja, jā, lai ir šī adrese pie rokas? Nu, tas skaidrs. Mājaslapā ielikt problēmas, jā. To izdarīsim. Tad jautājums ir, vai mēs tad aicinām uz kaut kādu nākumu? Nu, labi, nevar varbūt uz nākumu, es sazvanīšos, sazināšos, kad var. Nu, lai pastāst, ko var darīt. Ko mēs varam darīt, kā mēs varam darīt, varbūt uz... Vajadzētu kādu skaidrību, es sarīšķos jautājumus. 50 eiro mēnesī, mēs izkontrolēsim, izbraukāsim, vismaz ar divreiz mēnesi, izbraukāsim to... Mūdus apskatīsim, nu, vai ir licences un tāds zirkas vai visi. Un kas to drīkst darīt? Kas to drīkst darīt? Maksu palobē, lai tur maksu pats ir. Jo makšķernieks ir tāds princips, ka viņš nemaz tīklu vilkt ārā nedrīkst. Kas nedrīkst? Arī velkot ārā vienkārši, aizcerot tīklu, tu viņu vilkt ārā nedrīkst. Jo tad var tur stāvēt filmēt un pateikt tev, cik tu vilki ārā tīklus. Jā, to es redzēju. Nedrīkst. Nu, tu nedrīkst aizstāt. Jā, tāpēc ir jāzina, kā rīkoties tajā situācijā. Es noteikti nevilktu. Un arī tu Šo jau mums tāds saimniecības komiteja lēma projekta izskatīt. Pienums tā kā tā viss darīt, ko brīdīt, tur tā kā slovacējā. Šī gada? Jā, varbūt. Bet te rakstīt, ko saimniecības. Nu labi, vienojamies, tātad uzaicinam un apspriežam jautājumu, ko var darīt, teiksim, ar šo situāciju. Bet tagad atgriežamies pie konkrētā lēmuma projekta. Jautājumi, priekšlikumi, nav, varam balsot, tad lūdzu balsot, kurš lūdzu pār lūdzu balsot, lūdzu saskaitīt, ir, nu pār tad, paldies, tā tad pret lūdzu, divi, ja, atturās, divi. Tad lēmums pieņems nākamais jautājums. Par palīdzību dzīvokļu jautājumu risināšanā. Tātad lēmuma projekts izskatīt sociālo veselības jautājumu komitejā, priekšlikums piešķirt sociālā dzīvokļības tiesības uz dzīvojamo platību. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumu par lēmumu projektu.
Ja nav, tad lūdzu balsos, kurš lūdzu pārlūdzu balsos. Paldies. Pret, atturās nav, lēmums pieņems, nākamais jautājums. Par sociālo dzīvokļu īpašuma līgumu slēgšanu. Tad izskatīt sociālo veselības jautājumu komitejā, priekšlikums atcelt domes pagājušajā gadu 6. novembra lēmuma 5. punktu un slēgt sociālās dzīvokļu telpas īpašuma līgumu. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumu par lēmumu projektu. Ja nav, tad lūdzu balsot, kurš lūdzu pārlūdzu balsot. Paldies. Pret atturās nav, lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par sociālo dzīvokļu īpašuma līguma termiņu pagarināšanu. Tātad lēmuma projekts izskatīt sociālo veselības jautājumu komitejā, priekšlikums pagarināt sociālo dzīvojamās telpas īpašuma līguma termiņu. Lai lūdzu ir jautājumi. Kāpēc tas datums tā 29. oktobrs? To sociālo cik viņu 26 mēnesi? 26 mēnesi. Viņš no iepriekšējā kā gadījies, tā laikam es saprotu, ka... Sociālajie dzīvokļi mums visi ar tādiem terziņiem ir. Nu, kāds, kad noslēgts, tad arī priekšlikumu iebildumu. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pārlūdzu balsot? Paldies. Pret atturās nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par dzīvojamo telpu īres līguma termiņa pagarināšanu. Tātad lēmuma projekts izskatīts finanšu komitejā. Priekšlikums slēgt vienošanos par dzīvokļu īres līguma termiņa pagarināšanu. Nevis termiņu pagarināšanu, bet par pārslēgšanu uz beztermiņu, ja? Tā, tad vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumu. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pārlūdzu balsot. Paldies. Pret atturās nav lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par pilnvarojumu piedalīties Latvijas pašvaldības savienības 25. Kongresā un biedru sapulcē. Lēmuma projekts izskatīts finanšu komitejā, priekšlikums pilnvarot. Lai lūdzu ir jautājumi. Priekšlikumu iebildumu. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pārlūdzu balsot. Paldies. Pret atturās viens. Lēmums pieņems. Nākamais jautājums. Par konkursu nolikumu apstiprināšanu. Lēmuma projekts izskatīts finanšu komitejā. Priekšlikums apstiprināt. Konkursa nolikumu. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumu par lēmumu projektu vai nolikumu?
tad lūdzu balsot, kurš lūdzu par, lūdzu balsot. Paldies. Pret atturās nav lēmums pieņems nākamais jautājums. Par zemes gabalu pašvaldības nomes zeme daļas nomu. Lēmuma projekts izskatīts finanšu komitejā. Priekšlikums slēgt zemes nomas līgumu. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumi iebildumi? Iznomā. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu par, lūdzu balsot. Paldies. Pret atturās nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums par komisijas izveidošanu. Saņemta vēstule no privatizācijas aģentūras. Lēmuma projekts izskatīts finanšu komitejā. Priekšlikums izveidot komisiju pašvaldības dzīvokļu īpašumu. Nekustamā īpašuma ziemeļtālāka ievada stacija domājamo daļu, zemes domājamo daļu pieņemšanu. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumi? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu par, lūdzu balsot. Paldies. Pret lūdzu. Atturās nav. Lēmums pieņemts. Viss paldies. Nākamais jautājums ir informatīvais jautājums. Lūdzu ziņot. Laiks posmā no 16. aprīļa ir sekojoši notikumi. 29. aprīlī tika izsludināts iepirkums ielu seguma atjaunošanas ar asfaltu, betonu segumu darbi, papildus darbi pēc inženieru komunikācijas izbūves ķegumā. Piedāvājuma iesniegšanas termiņš ir 13. maijs. Sijā Vesemam turpina ūdensvada un kanalizācijas sistēmas izbūves pirmās otrās kārtas darbus ķegumā. Objekta pirmās kārtas kārtā ir pabeigti visi rakšanas darbi, turbinās hidrauliskās un citu veidu pārbaudes, ir uzsākti ielu seguma atjaunošanas darbi un teritorijas labiekārtošanas darbi. Objekta otrajā kārtā turpinās tīkla montāžas un savienošanas darbi celtnējā ielā, komunālā ielā, Ogras ielā, Smilšu ielā un Liepalajā. Turpinās objekta pieslēgšanas darbi pie jaunām komunikācijām. Turpinās kanalizācijas sūkņu stacija apsaists, izbūve un gatavošana to izmēģināšanu. SIA Enerģija eksperti turpina darbus ķegumu vecās kaklumājas ēkas rekonstrukcijā par dienas centru. Ir pabeigta iekšienu virsma apšūšana riģips un tas tiek gatavots apdarei. Ir uzsākta sienu un grīta klizēšanas darbi, ir uzsākta santehnisko iekārtu montāžas darbi, turpinās ventilācijas un kondicionēšanas sistēma montāža, turpinās ēkas ārsienas sagatavošanas darbi dekoratīvu apmetumu uzklāšanai. Nu, viena fasādes daļa jau bija uzklāta, bet viņa tiks pārtaisīta, nebija īsti tā kā gribējās. Turpinās teritorijas labiekārtošanas darbi, tajā skaitā tiek klāts brūdzes segums. Un par notikumiem konkursu jautājumos turks informēt. Jā, 28. aprīlī Ogres kultūras centrā notika Ogres apriķu koras karte. Varam lekoties saviem koriem. Ļoti ķegumi jauniešu kors ieguva pirmo pakāpi un virsgals sieviešu kors ieguva otro pakāpi. Un šogad labus rezultātus guva arī virsgals tautas namam un tie teātris, kurš ir pakāpies par pakāpi augstāk. Un šogad ir saņēmis otro pakāpi. Par pasākumiem 10. maijā notiks ķegumā notiek ķegumi Zaļais tirdziņš, ko organizē pensionāru biedrību un tur varēsiet iegādāties tikai stādus, savukārt Birzgalē jūs varēsiet iegādāties daudz ko vairāk un arī piedalīties krampiņā, ko organizē
sabiedrība jādara. Vēl 10. maijā, 2006, ir koncerts mīļajām māmiņām, vecmāmiņām Ķeguma tautas namā, kur piedalīsies Sienāži, šodien grupa, Ķeguma grupa Triums un Ķeguma komercnovirziena vidusskolas 1. un 4. klašu koris. Ar viņu projektu kopā, kas bija ar Arvīdu Berķi, kā arī 10. maijā par kodu māmiņām un vecmāmiņām notiks pasākums trijos arī Tomē. Pasaku Ziedu Pušķis, kur piedalīsies arī Tomas saucas namu bērnu jauniešu kolektīvi. Un Vidusgalē arī būs koncerts māmiņām. Paši skaistākie vārti, kur piedalīsies Virstalīnas audzēkņi, pamatskolas, muzikskolas un tautas kolektīvi. 10. maijā noslēgumā jūs varat apmeklēt arī Virstalīnas tautsnēmā Balli. Spēlēs grupa Opti, Balli ir iespējams līdz 8. maijā un rezervēt galdiņas. Cena 3 eiro. Un tuvākie pasākumi 12. maijā mums ir 2002. Tas ir tāds interesants laiks, bet ar tādu viņi nāca paši priekšlikumā. Eiropas parlaments prezentēs tādu kā akciju, viņi braukā pa visu Latviju, prezentēs, cik tālu ir no Ķeguma līdz Briselē, cik ir kilometri. Uzdāvinās mums ķiršu koku, kuru mēs varēsim iestādīt, un tāda viņiem ir tā akcija 2002. Kura vai? Pie tautas nama. Ko? Ar kura vai ķiršu? Vai to vai parasto? Parasto? Tas nav no Japānas, tas nav. Un dalīs visu tāds prezentu materiāls, tāda tā kā reklāmas akcija. Savukārt vakarā 12. maijā 2006. Ķeguma tautas namā un 2008. Virsgals tautas namā tikšanās ar Eiropas parlamenta deputāti Inesi Vaideri. Tālāk mums ir 16. maijs Ķegumā. Būs ģimenes dienai veltīts pasākums ģitāru, ko kurā piedalīsies ģitāru studiju. Tas viņiem tā kā noslēguma koncerts. Un Rembatē 15. maijā 2006. būs konkurss, koncerts Rembatas cielaviņa. Lūk tā, tad es jums izdalīšu. Es zinu, ka pēdējā laikā ir pavasara un vasaras darbi, un deputāti reizēm ne tikai deputāti, bet daudz iedzīvotāji nepievērš uzmanību pasākumu klāstam. Un par to mēs varam redzēt dažādos pasākumos apmeklētību. Tāpēc es jums izdalīšu katram programmu, novadu svētku programmu ar logo izstrādāto, lai jūs varētu atbildēt iedzīvotājiem, kas mums šogad ir paredzēts novadu svētkos un kad mums viņi īsti ir. Jo es zinu, ka daudzi varbūt vēl pat nav iepazinušies. Mēs tā sadēlosim. Būtas galā no rīta būs tā, vai šodien uz teātri jāiet. Jā. Tā. Jūs apsīsīties mums šo Ķeguma meitene. Uztaisīja arī logo šī gada svētku. Tāds mūkuļos gan Tome, gan Rembate, gan Ķegums, gan Vizgala. Par sporta aktivitātēm tiks nākamajā, kas ir sadalīts, kādas būs tās sporta aktivitātes. Bet mums tas ir tāds ieskats apmēram tai visā nedēļas programmā. Kas mums ir plānots? Un šogad arī Ķeguma svētkos mēs sumināsim iedzīvotājus labais gariņš, mans draugs, mans kolēģis un mans drošības sargs. Ja jums ir kāds cilvēks, kas atbilst šiem nosaukumiem, mēs gaidām vēstos. Jā, un vakar notika sapulces radām novadam, kas bija laikrakstā aprakstīts par šo projektu, ko mēs arī atbalstījām domē ar līdzfinansējumu.
bija ieradījušies no deputātiem Raivis un Datis. Data. Un bija vēl Dats un Zane. Mēs bijām četratā tikai, bet mēs izspriedām, bet nu, varbūt... Piecatā. Varbūt nākamreiz, nu, mēs painformēsim vairāk, jo tikai saprot tiešām, tas, ko izlasam avīzē, tas ātri vien aizmirstās. Ja, tāpēc mēs mēģināsim atgādināt kārtīgāk. Bet jūs jau varētu izstāstīt, ko te jūs tur redzējāt? Viņi prezentēja, jaunieši bija atbraukuši ar tādām kā idejām, un mēs kopīgi nonācām pie kopsaucēja, uz kādu pusi mēs varētu skatīties novadā. Ne, tomēr tā viņiem sākuma ideja bija lauksaimniecība. Bet nu, viņi paši ir sapratuši jaunieši, ka lauksaimniecība to viņi nerealizēs. Divu gadu laikā tas ir tomēr apjomīgāk. Tad mēs... Nu labi, tā ideja bija utopiska. Nu... Jā, bet tas mērķis jau. Mērķis. Tāds mērķis. Ja labiem nodomiem ir bruģots dzeļšu lēlu. Nē, katrā ziņā mēs nonācām pie tā, ka mēs varētu vairāk pieskārties šim te turismam un tādā veidā mēģināt attīstīt kaut kādu uzņēmēju darbību vai aktivitāti. Saistībā ar turismu, ar ūdens sportu un tādām lietām. Nevis ar lauksaimniecību. Bet tāpēc arī, nu, bija pamats cilvēku un tā radošums arī bija, protams, salādāks. Tad mēs dabūsim atpakaļ 2346. Nē, mēs mēģināsim cīnīties. Kā mēs nospriedām pēc sapulces, mēs domājam, ka pirmais mums ir trešais, ja? Kā? Mēs pēc tam pēc sapulces parunājāmies, bija tā kā pirmais, kurš mēs domājam, izrādās trešais. Jā. Lai veicās, teiksim tā, ja sanāks labi, nesanāks arī labi. Nu, katrā ziņā jauniešiem ir grūti, jo viņi nezina īsti, nepazīst ķergumu novadu un nezina, nu, kādas ir šeit iespējas. Un par cik no uzņēmējiem arī neviens nebija, un viņi arī nezināja, nu, neko sīkāk. Mēs jums nedaudz apgaismojām un devām mājās, kurā jūs zinām labāk domāt, nu, pēc mūsu domā. Un tad viņi jautāja, vai, ja kaut kas viņiem tur pastrādās pie tā padomās, tad viņi tā kā gribēja vēlreiz, bet mums iespēja tikties. Mēs tik apsolējām, ka tiksimies, ja mums, nu, ka viņi gribēs kaut ko pretizēt. Ja viņam tur tajā konkursā jāiznedz, 10 jūnijiem ir kaut kāds jau apraksts vai kaut kas, ko viņi darīs, nu, kurā virzienā viņi startēs, lai viņi nāk tajā. Nu, jo viņi tajā konkursā piedalās, arī tur padalījā. Tā kaut kā. Man ir jautājums, kāpēc ķeguma skolas sporta zālē ir nomainīta atslēga? Piemēram, mēs kā viena no sporta veida dežūrējošajiem jau atbildīgajiem, ko par to neesmu informēts un dodoties uz treniņu, es nevaru atslēgt durvis. Un cik es noprotu, kodi ir saglabāti un man jāmeklē pa rajonu, vēl joprojām neizprotami, kāpēc nepieciešam mums šie dežūrējošie cilvēki. Nu, tāds ir mans jautājums. Nezinu, kam tas ir attiecināms. Kā? Dežuranti ir zem kultūras pārvaldes. Kod atslēgas tika nomainīts, tāpēc, ka mums ir pieņemti divi dežuranti, kas strādā skolas laikā ne, bet sākot no 3 līdz 10 vakarā, kas ir uz vietas, vai nu sporta zālē vai ārā. Tas ir tā vispārīgi ārā? Nevis ārā, bet stadionā. Bet man pašam bija jāsaprot, ka pieņemsim, jā? Nu, man bija 20 minūtes, bija, piemēram, jāgaida, līdz es atrodu to cilvēku, kurš atnāk, kur viņš atrodas. Priekšlikums varētu vairāk izskanēt, man liekas tā, kad... Man liekas, tā sistēma, ko mēs ieviesam kaut kādu laiku atpakaļ, kad izdalījām tiem atbildīgajiem pulciņu radītājiem tās atslēgas, tos pieejas kodus, kad var redzēt, kurš kad ir atnācis, vai labi bija iestrādājusies. Principā, bez, teiksim, bez lielām problēmām. Bez nekādām. Dežurants, jā, ir okei,
nu, ir vajadzīgs, teiksim, tā cilvēks, kas vēl to tā kā visu uzrauga, plus mums ir stadions, kas ir jāvēl, tiešām. Saplēsties viņiem uz pusēm, kā būt gan ārā, gan iekšā vasaras periodā, ja, ja pieņemsim, notiksies kaut kāda treniņa ir iekšā. Nu, tad ir diezgan grūti, es tā kā piedāvātu, varbūt, ka izskatam iespēju, labi, atslēgas ir nomainīgas, lai būtu kā būdams, pieņemsim, uzvīlējiem, tiem atbildīgajiem pulciņu vadītājiem atlētās atlaikt, lai viņi pieķuks. Šodien daudz mācīt. Nu, tas ir tāds mans priekšlikums, tas ir izskatāms, es vienkārši tā domāju, jo tā sistēma bija tiešām, nu, kaut kā vai labi iegājusies, jo uzvīlējums vairāk nebija. Un nebija, nu, nekādi pārmetumi, ne no skolas puses, teiksim tā, ka tur kaut kas būtu lauds, demolēts, nezinu, tur kā kaut kas nebūtu aizslēgts vai izdarīts. Un tagad mēs tā kā solīgi nevar saprast atpakaļ vai sānis, esam novīdījušies ne tā kursa, baigo jauninājumu gribot, nu, vai negribot, nu, nezinu. Tā kā, nu, nezinu, tas ir priekšlikums, jā, kad mēs... Ja mēs gājām sestdienās, mēs gājām arī svētdienās, tad man tas... Dežurants, tad cilvēki... Dežurants ir sestdienās un svētdienās. Jā, tad man ņem... Nu, tad pie sporta zāles, nodarbību, grafiks... Pie sporta punkts, zāles nav. Punkts viens, tātad nodarbību grafiks, kur ir stundas, tur tā atbildīgi iet tālāk, un abu dežurantu kontaktu tālrunu. Kontaktu tālrunu es nezinu, tāpēc, ka viņiem nav dienestu tālrunas, viņiem tikai privātie tālruni. Nu, tad, ja viņi, jā, darba, viņi tur uzņemās šādas darbības veikt, tad ar viņiem būs jākomunicēt. Tur to viņam jārēķinās, vai mēs tur viņiem dodam tālruni vai ko darām, ja? Jo viņiem ir jāprot piezvanīt, ja kaut kas notiek uz kaut kādiem īpašajiem telefoniem. Bet ja tas cilvēks no darbā, tad viņš nepilda savus pienākumus, ja viņš neatrādīja. Viņš bija darbā darbās, viņš nevarēja atrast, nezināja, kur viņš ir. Viņš ir vai no stadionā. Bet tādā gadījumā tad vajadzētu sadalīt, tagad pieņemsim, labi, tā doma nav slikta, ja tā kā bija, kā mēs gājām, katram savu treniņu mēs ejam. Bet tajā pašā laikā, nākot uz treniņu kaut kādai grupiņai, dežurants teorētiski zina, ka tu tur esi ar savu grupiņu, tu trenējies, viņš ir stadionā. Bet noteikti treniņa laikā kaut kas no kam, piefiksēs to pēc 3 dienām. Kaut ko izdara, vienā nav noložu dušā krāvā. Atbild dežurants vai atbild tas pulciņa atbildīgais? Atbild dežurants. Tas arī tad pretrunā. Ja viņš kas 3 dienā tik līdzi... Tu saproti, tā sistēma ir ievērs. Es, piemēram, atbildu tagad par basketbolu. Es ieju iekšā, kots, parādās mans kots, tātad Kristaps Rūna ir atbildīgais tajā laikā. Tātad šīs pusotras stundas laikā kaut kas notiek, atbildu es. Viss. Šobrīd, ja notiek, kas ir atbildīgs? Bet vai jūs varat tas pretenzijas, tad izrunāt savstarpēji ar to dežurantu, to kārtību? Bet es domāju, tas ir organizatoriski jautājums. Tāda vienkārša lieta. Nē, nu, tas jautājums ir, nu, jārisim. Jā, es domāju, ka tas nav tikšķirš. Nodarbības sarakstīja ar informatīvajām lietām visām, jā, ko tur ir... Ja nav viņiem tālu, viņi kaut gan par to varbūt būtu jāpadomā, viņiem jābūt kontaktā noteikti, tas ir viens no svarīgākiem jautājumiem, ja, varbūt tie dāladumi mums tik dārgi nemaksā, tie mums ir daži, nu, daži eiro burtiski mēnesi. Tā, es laiku tāpēc, kad sēž mašīnās tur pie stadiona un notiek šinī galā, gan tam dežurantam ir jāzvana, gan arī ne tikai uz tā sarakstu, bet daudzās citās vietās jābūt dežurantu tālrunim, ja, lai katrs var paziņot, ka te nav tāda kārtība, lai dežurants tālāk skatās. Ja. Tā kā es domāju, ka tas būtu akceptējums, ka mēs viņiem tos tālrunis piešķinām. Un tālāk tie tālruņi tur uz sarakstu un pie vārtiņiem, ja, un tā tālāk. Un visi zina, kur meklēt, ja, ja grib nodarboties vai grib paziņot, ka tur ir kāda nekārtība un tālāk. Man ir divi jautājumi. Pirmais ir 4 nedēļas pēc lieldienām. Pārlikām un 10. maiju. Bet tā maijā mēs tā kā... Sestdien. Nu tā ir darba diena, tev līdz skaitās. Tā kā... No rīta, jā. Pieceļoties. Jā. Neskaitās. Jā, paskatīties. Labi. Nu vispār valstī skaitā. Tad visu pēc laikā, kad ir palikuši 3 dienas un mēs redzēsim šo mājaslapu. Nē, piemēram, visur ir jā. Kaut kādi nosacījumi, ja neiekļaujas laikā.
Tas ir atkarīgs no tā, kurš pārkāp noteikumus. Ejam tālāk. Otrs jautājums ir par Rembetas novada ceļi, Rembetas pagasta ceļiem. Pagājušajā gadā nevarēja greiderēt, tāpēc, ka tehnika bija salūzus un uzņēmējs, kas kuru noslēgts līgums. Šogad iedzīvotāji ir zvanījuši un teikts, ka neesot kas greiderēt ceļu. Vai ir kāda perspektīva, kad tas varēs notikt? Man prasīja iedzīvotāji. Noskaidrojiet un lūdzu. Kas teica, kad nav zināms? Kam te viņi zvana? Pugaču kungā. Un viņš atbildēja, ka pašlaik neesot vadītāji, kas varētu ar greideri braukt. Ja pagājušajā gadā nebija motoru, tad tagad nav vadītāji. Tāda ir Pugaču atbilde. Bet iedzīvotājiem tas neinteresē. Viņiem ne. Nu, ir svarīgi, lai ceļš būtu nogreiderēts vismaz pāris gadiem reizi. Lūdzu, pasakojiet līdzi. Ja? Ar greiderēšanu ir tā, ka tagad... Nu, cerams, ka tagad drīz varēs, principā bija tā, ka bija par sausu jau greidā. Jā, es saprotu, ka tas laiks ir pagājis, bet kaut kad taču tomēr to vajadzētu izdarīt, jo tam Rembetas iedzīvotājiem neko vairāk nevajag. Kā nolīs lietus, būs laika ziņās redzams, ka tagad nelīs nedēļu vai pusnedēļu, jā. Jā, un tad var ķerties klāt. Nu, kā, tā pašlaik ir atruna, ko jūs sakat, bet ne, būtu svarīgi, ka... Būtu svarīgi, ka tas notiek. Nevis tāpēc, ka, nu, tagad tāpēc, ka nav tas, vai, vai nav tas, bet ir svarīgi, ka, ka nu, tāda atbilde nevar būt, ja, kad, nu, tam iedzīvotājiem neinteresē. Ir šis autovadītājs nav, kas var vadīt, ja, ja ir noslēgts līgums, tas tiek darīts, un viss ir. Jā, tā atbilde bija tāda, tad viņa bija nepareiza, bet to šaubu nav, jā, ja, teiksim. Tu vajag paskatīt līgumu, kuram ir gan motori, gan darbinieki. Ņem tādu, kas var darīt. Greiderēsim tad, kad būs nolīgis. Tagad greiderēt nedrīkst. Es tad, ka man nebūs jāgaida atkal pēc lietas vēl 4 nedēļas un jāmudina tāpat kā par mājaslapu katreiz jāatgādīt. Uz Jāņiem, vēlis? Kā uz Jāņiem? Jā, nu, taču Jāņiem pēc Jāņiem. Jā. Mudināt jau ir vieglāk. Uz Jūlijā būs. Es domāju, tas ir, tā ir vienkārši lietas, ko var izdarīt. Tas nav neko uzcelt, neko... Jā, ir. Tas vienkārši jāizdara. Tas vienkāršāk ir. Vai lūdzu ir citi jautājumi? Jā, man kā deputātei noteikti nav jādomā par to, ko darīt, vai, vai, vai meklēt traktoristu. Nē. Noteikti ir svarīgi atgādināt. Man ir tā lielākā problēma, ja tā nav iedzīvotājs pie tevis ar to jautājumu. Un par vienkāršām lietām. Runa, kā tie, kas atbild par to, tas ir kā tiem vienkāršāk, jo tie, kas par to tieši neatbild, tie varbūt ir tā. Nu, ar smagajiem es apskatījos, tā ir tā bilanci, un par smagajiem to nemaz kustināt nevar. Nav jēgas. Vairāk nav jau tā. Tad jāsaka, paldies.